Sveiki! Šeit ekip vienaldzības un iekļaušanas partnerībā. Mēs vēlamies atzīmēt Nacionālo naida noziegumu izpratnes nedēļu. Izlaižot dažus jaunus materiālus, lai palīdzētu mudināt cilvēkus ziņot par naidu, ko viņi ir piedzīvojuši vai redzējuši. Naida noziegums ir jebkurš noziedzīgs nodarījums, ko upuris vai jebkura cita persona uzskata par motivētu naidīgumu vai aizspriedumu dēļ. Kas balstīts uz personas rases, reliģijas, seksuālās orientācijas, invaliditātes vai dzimuma identitātes vai alternatīvas subkultūras. Tie var būt fiziski uzbrukumi, īpašuma bojāšana, aizskaroši grafitī, draudi vēstulēs vai telefona zvanā un antisociālā uzvedība. Ja esat piedzīvojis naidu vai to pieredzējis, lūdzu ziņojiet par to. Tas ir bez maksas un anonīmi. Variet ziņot pa tālruni 033 01 35 66 06 vai tiešsaistē www.reporthatenow.com vai e-pastā consult@equipcoalicija.org.uk. Ārkārtas situācijā un ja jums ir tieši skaitējums, lūdzu zvaniet 999. Mūsu jaunais plakātu klāsts un īsās vienotas stundas sesijas ir pilnīgi bez maksas. Lūdzu sazinieties, lai vienotos par sesiju savā kopienā. Pastāsti kādam, klusums slēp naidu. Paldies!